Topošās koalīcijas kodols vēl tikai līdz rītdienai gaidīs apvienotā saraksta atbildi par dalību nākamajā valdībā. Saņemot negatīvu vai nesaņemot atbildi, tiks veidota trīs partiju koalīcija. Saskaņā ar Latvijas televīzijas rīcībā esošo informāciju, apvienotais saraksts jau izlēmis, bet vēl nav oficiāli paziņojis, ka turpmāk strādās opozīcijā. Turpina Madara Līcīte. Uz kārtējām sarunām ministru kabinetā par nākamās valdības veidošanu šodien tika aicinātas četras partijas, bet ieradās trīs – Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie. Apvienotā saraksta pārstāvi neatnāca. Latvijas televīzijas rīcībā esošā informācija liecina, ka apvienotā saraksta frakcija un valde jau šonadēļ pieņēmusi vienbalsīgu lēmumu neiesaistīties minēto trīs partiju koalīcijā. To netieši apstiprina arī partijas pārstāvis. Mēs opozīcijas nebaidāmies, ko mēs ļoti negribētu pieļaut, kad Latvijas valsts drošība tiek nolikt zemāk, kā kādas vienošanās izpildi par kādas iespējams sankcionētas personas iekļaušanu koalīcijā. Potenciālās trīs koalīcijas partijas oficiāli apvienotā saraksta atbildi nav saņēmušas un gaidīs to līdz rītdienai. Plānots jau pirmdien sāk darbu pie topošās valdības deklarācijas un koalīcijas līguma. Valsts katrā ziņā gaida ātrāku valdību, un es domāju, ka tas ir aicinājums arī apvienotā saraksta deputātiem izlemt. Ja jūs šo lēmumu nevarat pieņemt, tad vienkārši arī tā ir atbilde. Zaļzemnieki un progresīvi apliecina gatavību strādāt trīs partiju koalīcijā. Mēs ejam uz priekšu, protams, arī par saturu runājot un nebremzējam, jo redzam, ka valdība ir jāveido pēc iespējas ātrāk. Šeit veidojas spēcīga koleģiāla komanda. Gadījumā, ja nākamā valdība tiks veidot trīs partijas sastāvā, tai Saeimā būs 52 balsis. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.